Latviešu valoda. Teikums. Pasaka par teikumu. Vienkāršs teikums. Vienkāršs nepaplašināts teikums. Iedomāsimies, ka esam karaļvalstī teikumā. Šajā valstī karalis ir teikuma priekšmets, bet karaliene izteicējs. Kas? Ko dara? Kas ir? Kāds ir? Karaļvalsts ir maza, nepaplašināta, ja tajā dzīvo tikai karalis ar karalieni. Nepaplašinātu teikumu piemēri. Karalis valda, karoks plīvo, karaliene dzied, kronis mirdz. Karaļvalsts robeža norāda robežstabi, teikuma nobeiguma zīmes. Kas? Ko dara?
karalim un karalienei var būt meitiņa, princese, tā ir saitiņa. Kas, kāds, ir. Valsts ir maza, karaliene ir skaista, diena ir perfekta. Reizēm karalis ar karalieni spēlē paslēpes. Karalis noslēpjas aiz karalienes tā, ka redzams tikai viņa deguns. Kas ir? Ko dara? Noslēpjos. Vienkārši nepaplašināts teikums ar ietverto teikumu priekšmetu, uz ko norāda darbības vārda galotne. Dažreiz karaliene aizbrauc atpūsties, tad valstī paliek tikai karalis ar princesi. Tad princese kļūst pavisam patstāvīga noteicēja. Karalis ir. Vienkārši paplašināts teikums. Papildinātājs. Karaļvalsts paplašinās, ja valstī, teikumā, ierodas papildspēki, teikuma palīglocekļi. Pirmais ierodas mantzinis, papildinātājs. Tas ir pakļauts karalienei. Kā, ko, kam, no kā, ar ko,
Par ko? Pret ko? Pie kā? Kāpēc pakļauts karalienai? Papildinātājs paskaidro izteicēju – karalieni, kas izteic ar darbības vārdu. Piemērs. No tēva. No kā es dzirdēju? Es dzirdēju stāstu. Ko es dzirdēju? Par dzirnavām. Par ko es dzirdēju? Valstī ierodas vēl citi papildspēki. Lai tos nošķirtu, tev jāievēro, uz kādiem jautājumiem katrs no tiem atbild. Kas? Ko dara? Kā? Ko? Kam? Par ko? Pie kā? No kā? Ar ko? Par ko? Es? Atvaru? Grāmatu. Kas? Ko dara? Ko? Vienkārši paplašināts teikums. Paplašinātā valstī ir nepieciešams arī tiesnesis, apstāklis. Tas ir pakļauts galvenokārt karalienai. Kādā veidā? No kurienes? Uz kurieni?
No kura laika? Līdz kuram laikam? Kad? Cik ilgi? Kur? Kurp? Kā? Grāmatu es atveru no rīta. Ko? Kas? Ko daru? Kad? Apzīmētājs. Ļoti nepieciešama persona valstī ir sulainis, apzīmētājs, jo tas kalpo karalim, mandzinim un tiesnesim, tāpēc bieži vien valstī tie ir vairāki. Kāds? Kāda? Kurš? Kura? Cik? Piemēri – viegls, kāds, vējš, kas, pacēla, ko darīja, vēsajā, kādā, gaisā, kur, pieneņu, kādas, pūkas, ko, tās, kas, bija baltas, kādas, ziedu, kādas, pārslas, kas bija. Aplūko teikumu, kurā ir daudz teikumu locekļu. Vesels galms. Rīta. Es atveru
skaistu grāmatu. Kas? Ko daru? Kādu? Ko? Valstī ir daudz ļaužu. Tos var pazīt pēc jautājumiem, ko tie parasti jautā. Šie ļaudis, teikuma locekļi, var būt dažādi ģērbti, bet tie jautā vienu un to pašu. Lai tu neapmaldītos teikumu valstī, tad jo rūpīgi jāiegaumē katra teikuma loceklim raksturīgais. Vārdu kārtība vienkāršā teikumā. Domas izteikšanai vārdus teikumā var sakārtot dažādi. Latviešu valodai ir samērā brīva vārdu kārtība. To nosaka daudzie vārdu locījumi, kādi ir iespējami latviešu valodā. Ar vārdu locījumiem, jeb vārdu formām, varam saistīt vārdus savā starpā. Tā izsako domu, iespēja latviešu valodā vārdus dažādi sakārto teikumā, Radi iespēju vairāk izcelt kādu vārdu teikumā. Citās valodās, kurās nav tik daudz locījumu, vārdu kārtībai teikumā ir lielāka nozīme nekā latviešu valodā, piemēram, vācu, angļu un franču valodā. Parasti vērojam, kur teikumā novietots teikuma priekšmets un izteicējs. Ļoti bieži vienkāršā teikumā vispirms ir minēts teikuma priekšmets, aiz tā arī izteicējs. Piemēr, karaliene elpo, karalis žāvājs, Sulains ir ātrs. Vārdu kārtība teikumā, kurā teikuma priekšmets nosaukts vispirms, sauc par tiešo vārdu kārtību. Teikumā pirmais var būt arī izteicējs, un tikai aiz tā var sekot teikuma priekšmets.
Piemēri: sākas izrāde, dūts odi, gavilē ļaudis. Šādu vārdu kārtību teikumā, kurā izteicējs nosauks vispirms, bet aiz tā seko teikuma priekšmets, sauc par apgrieztu vārdu kārtību. Šādi divējādi kārti teikuma gramatiskajā centrā rada atšķirīgu teikuma plūdumu. Ja teikuma priekšmets nosauks vispirms un izteicējs pēc tam, tēlojumam ir mierīgs plūdums. Ja teikumā pirmais ir nosaukts izteicējs, bet teikuma priekšmets atrodas aiz izteicēja, tad tēlojums ir spraigāks. Biežāk nekā citur izteicējs nosauks vispirms pasakās. Piemērs. Senos laikos dzīvoja kāds karalis. Viņam bija sava pils. Izteicējs var atrasties pašās teikuma beigās. Šādi gadījumi latviešu valodā ir samērā reti. Piemēr, mūsu māsiņai ik vasaras svārki trīc, pie vienas mazas mājas simtiem karavīru griežas. Teikumā ir apgrieztā vārdu kārtība un teikuma priekšmets atrodas teikuma pašās beigās, tad teikuma priekšmetam ir īpašs uzsvērums. Piemērs. Te piepeši čigānu vidū izcēlās kņada. Salikts teikums, salikts sakārtots teikums. Saliktā sakārtotā teikumā apvienot vismaz divi neatkarīgi teikumi, tāpēc katrā salikta teikuma daļā ir savs teikuma priekšmets un izteicējs. Piemērs, mēs iegājām istabā, bet mēnesis nostājās pie loga. Bet. Salikts pakārtots teikums.
Saliktā pakārtotā teikumā arī ir vismaz divas daļas. Viena no tām pilnīgi patstāvīga, otra bez patstāvības atkarīga. Piemēram, valstī dzīvoja cilvēks, kas nepārtraukti pļāpāja. Neatkarīgajā teikuma daļā valstī parasti atrodas vārds, ko paskaidro atkarīgā teikuma daļa – palīgteikums. Tā minētajā piemērā šis vārds ir cilvēks. Kāds cilvēks, kas nepārtraukti pļāpāja. Pasaku valodā runājot, iznāk tā, ka neatkarīgajā valstī aizvien atrodas kāds, kas pakļaujas šo otru valsti. Tas nevienmēr ir karals, teikuma priekšmets, kas izteikts ar lietvārdu, bet biežāk gan karalieni izteicējs un mandzins papildinātājs. Piemēr, es zinu, ka māte jau nopirkus grāmatu. Palīgteikums paskaidro vārdu zinu, jeb ir pakļauts karalienai. Ko es zinu? Ka māte jau nopirkus grāmatu. Es lasu pasaku, kas man nekad neapnīk. Palīgteikums paskaidro vārdu pasaku. Kādu pasaku, kas man nekad neapnīk. Lai gan otra valsts ir pakļauta, tomēr starp tām vēl ir robeža, komats, esi uzmanīgs, nedara pāri jau tā pakļautajai valstī un atdal to robežu, komatu. Uzdevumu. Pirmais uzdevums. Jums ir minūte laika. Kas jāraksta iekavu vietā? Otrais uzdevums. Jums ir minūte laika. Nosakiet, kur teikumi ir salikti pakārtot, kur salikti sakārtot.
Trešais uzdevums. Jums ir 2,5 minūtes laika. Lieciet teikumos komats, kur tas ir nepieciešams. Pareizās atbildes pārbaudiet, lai zinātu, cik labas ir jūsu zināšanas un lai saprastu, vai vēl būtu jāmācās.